Šajā video uzzināsiet, kā programmatūrā Teams rediģēt izveidotās grupas. Ja nepieciešams, iespējams rediģēt izveidoto grupu informāciju, piemēram, grupas nosaukumu. Lai rediģētu grupas nosaukumu vai aprakstu, nepieciešams atvērt rediģēšanas izvēli, spiežot uz trim punktiem un izvēlēties rediģēt grupas. Nosaukuma maiņas iespēja ļauj ērti nomainīt klases grupas nosaukumu, piemēram, sākoties jaunam mācību gadam, saglabājot visas grupas dalībniekus, attiecīgās klases skolēnus. Logā iespējams arī mainīt grupas veidu no privātas uz publisku. Publiskās grupas gadījumā ik viens lietotājs organizācijā jebkurā laikā varēs pievienoties grupai. Grupai iespējams nomainīt arī sīktēli jeb bildīti, kas parādīsies blakus grupas nosaukumam. Lai to izdarītu, grupas rediģēšanas izvēlnē jāizvēlas vadīt grupas un tad iestatījumu. Un darba grupas tēma. Nospiežot uz dizaina maiņa, iespējams izvēlēties kādu no piedāvātajiem attēliem. Grupām vienmēr ir iespējams pievienot jaunus dalībniekus. To var izdarīt spiežot uz trim punktiem, lai atvērtu grupas rediģēšanas izvēli un tad pievienot dalībnieku. Ierakstot cilvēku vārdu pirmos burtus, sistēma piedāvā visus atbilstošos variantus, no kuriem būs iespējams izvēlēties vajadzīgo lietotāju. Šī iespēja der, ja klasē pievienojas jauns skolēns vai arī skolotāju kolektīvam pievienojas jauns kolēģis. Nepieciešamības gadījumā grupām var arī noņemt dalībniekus. To var izdarīt grupas rediģēšanas izvēlnē, atlasot vadīt grupas un sadaļā dalībnieki sarakstā pie noņemamā lietotāja nospiežot krustiņu.